paldies jums, ka jūs atradāt piekdienas vakarā, nu, diezgan ar pavēlu laiku atnākt pēc mums tikties. Un es domāju, ka mēs to diskusiju varētu organizēt tā, ka divās daļās pirmo daļu. Edvards varētu pastāstīt par aktualitātēm un kas noteikās saimā un par lēmumu projektiem. Noteikti mēs viņu vienu, kas ir par auto nodokli, par auto apskašu. Tu redzējies jau? Jā, es redzēju. Un otra daļa, kas noteikti visvairāk, kad aizņem vairāku laiku, tas ir atbildes uz jautājumiem, tā kā diskusiju formā, kas parasti ir. Domāju, ka mēs varam droši sākt, vēl piebiedrosies, ko es zinu konkrētas cilvēki, tā kā neteikti, ko nāks. Es domāju, vai nu, vai nav tā, ka mēs 10. vai 11. beidzam, tad mēs varam sākt nodzēbēt. Nu jā, decembērs sūlts sesijas modē ir tavus, tas bija vakar pie Rozenbergi. No vienas Latvijas vietas uz otru. Un tur bija alas, jāsā. Tur bija aizkumietis, un viņi domā, ka mēs tā oficiālā daļa ne, bet nu, nodēļ sanāks, un tad pēc tam aizgājām padzēt kafiju, un saka, nē, šeit nedzēju. Pēc tālu dzēr, tā, vienpārgās sūlis. Nu jā, bet es domāju, tādās lielās līnijās politikā šobrīd no vienas puses, protams, pašvaldība vēlēšanas, kā aktuāla tēma, kur nu, šajā kontekstā par vienotību var teikt, braukājot apkārt, es šobrīd, gandrīz katru vakaru es kaut kur, ir redzams, ka ir kaut kāda jauna spars enerģija parādījusies un cilvēki mobilizējās un ir tāda patīkama sajūta. Un, protams, tas iedod pašvaldību vēlēšanas kontekstu, iedod arī nedaudz politikā, sāk parādīties tādu pārgalvīgāku priekšlikumu varbūt. Vakardien saimā nobalsojām par grozījumiem no oficiālais nosaukums par privatizāciju lauka apvidos, bet īstenībā par to, kurš drīkst un kurš nedrīkst pirkt zemi. Un tad tur bija gan ZZS, gan nacionāli priešlikumi, ka tagad varēja zemi pirkt tikai tie, kas runā latviski. Nu, tāds diezgan, nu, no vienas puses var saprast, no otras puses diezgan slidena lieta, jo sakacināt Eiropas komisiju, tas ir viens, un otrkārt tas arī mazliet liek plaisu starp Latvijas un Krievijas runājošiem vakarā. Un es jau vakardien arī vakarā izrunāju ar prezidentu kancelē, un viņi jau domā, ka varētu pat sūtīt atpakaļ. Pašvaldību vēlēšana drudzis mazliet jau sāk dot tādu analīzi. Es nesadzirēju, par kādu plaisu es runāju Krievijas. Nu, kad tomēr pateikt, ka tie, kas runā latviski, var pirkt zemi, nu, tas tādi uz robežas ir mazliet, jo teorētiski satversmi garantē, kuram pat ne pilsoniem, bet Eiropas Savienības pilsoniem iespēja nopirkt. Un tad jautājums, nu, tā vienotības pozīcija, nu, tēm bišķi plašāk, protams, bet es īsumā varu izskaidrot cauri arī interesi par šo, tad ir tā, ka tā centrālā problēma, ka 2014. gadā maijā atvērās absolūti zemes tirgus, jebkurš var brīvi iegādāties. Jebkurš no Eiropas Savienības. Jā, jebkurš no Eiropas Savienības un Eiropas ekonomiskās zonas, kas ir Norvēģija, Šveica, Eiropās mazās pundurvalstības. Un tas, ko mēs Lendotas strādājumam sākām, trīs gadu laikā mēģinājām izdarīt Eiropas ministriju vadot, bija uzbūvēt aizsardzības mehānismu, tāpēc, ka tā formula ļoti vienkārši, jo vairāk resursu, proti zemes un meža resursu paliek vietējo rokās, jo lielāka ticamība, ka tas dos lielāku efektu ekonomikai, proti tā nauda paliek Latvijā, viņa nonāk vietējā patērnē. Jo vairāk ir dažādi beidz fondu un spekulanti, jo visticamāk viņi šo naudu galvāk eksportē, piemēram, ja tas ir Somijas meža īpašnieku kooperatīvs, kuram Somijā 550 tūkstoši hektāri, nu, tad viņi visticamāk šo naudu krāmē tur, jo tas gal saņēmēs Somijas pensionārs. Nu, no šādiem aprēķiniem arī balstoties uz to, lai tā zeme tomēr tiek efektīvāk izmantot, mēs mēģinām uzbūvēt mehānismu. To tā viena pieeja, ko Nacionāla apvienība mēģina virzīt un zaļie zemnieki aizlieksim, nu, tā tad neļausim pirkt. Mūsu pieeja bija tāda, ka nu, tas tāpat nav perspektīva, jo es pats esmu jurists. Es uzreiz jau pats redzēju 36 skēmas, kā to apiet. Mēs, protams, veicinām ekonomiku dodot darbu juristiem,
bet tas reāls barjeras neuzliek. Līdz ar to tā vienotības pozīcija bija tāda, ka mēs, un tas ir grūtāks ceļš, mēs izstrādājam aizsardzības mehānismu, Latvijas zemes fonds, zemes kreditēšanas programma, Latvijas valsts meža programma, tur NTE, teiksim, pasākumi, kas dod instrumentus kā vietējiem iegādāties zemi. No, līdz ar to tas ir tas, tā varbūt filozofiskā atšķirība starp nu, vienotību, kā mēs domājam, un to domāšanas struktūru citām partijām. Tur veidojās neliels konflikts. Un ierobežot valodas, pēc tā vairāk ir tāda deklaratīva norma, kad mēs neļausim pirkt zviedriem un krieviem, piemēram. Nu, kas varbūt šajā tādā slidenajā situācijā, ģeopolitiskajā, nu, varbūt, kad nav īsti prātīgs risinājums. Tad nu, ir, bija arī pieņemti grozījumi drošības, nacionālās drošības likumā. Proti, nu, ja mēs paskatāmies mazliet globālāk, kas notiek pasaulē, man bija pirms mēneša pusotras biju uzaicināts uz NATO bāzi. Trīs dienas mūs mēģināja apgaismot par aktuālo un tādu dziļu analīzi. Un ir skaidrs, ka Krievija neapšaubā mēģina traucēt vai manipulēt ar vēlēšanu rezultātiem uz vietām. Visticamāk, mums nevajag būt naiviem un nav nekādas ilūzijas par to, kad arī 2018. Gads būs ļoti, ļoti smags vēlēšanu ziņā un būs mēģinājumi mainīt varas līdzsvaru. Un šeit jāteic, ka vienotības ar 23 mandātiem nestarēs uz tiem reitingiem, pēc viss tā pārdzīvotākas vienotībā noticis, tomēr ir varas un nu, tāda Latvijas ģeopolitiskās situācijas līdzsvara pamatelements. Ja to 23 mandāti nav un tā vietā ir 3 partijas, nu, dažādas maz partijas, kā šobrīd sadabinājušās, nu, tas nozīmē to, ka var sākties arī juku laiki.